Politiskās cīņas par to, kurš turpmākos 4 gadus ieņems valsts prezidenta amatu, kļūst aizvien spraigākas. Un par vietu jaunām balsu pārbīdes un vākšanas kombinācijām šovakar parūpējies pašreizējais prezidents Egils Levits. Jā, šovakar karstā ziņa, viņš šovakar negaidīt paziņojas par lēmumu atkārtot uz valsts prezidenta amatu nekandidēt. Pandrāmā turpmāk skaidrosim, kas varētu būt šāda pēkšņā soļa pamatā, bet par visu pēc kārtas. Valsts prezidenta ievēlēšanā par līdznoteicējiem var kļūt prokremliskas un ar oligarhiem saistīts aprindas. Tā Egils Levits paziņojumā presē pamato savu lēmumu nekandidēt. Un paziņojumā teikts, citēju, 2019. Gadā es tiku ievēlēts uz 4 gadiem. Savus valsts prezidenta pienākumu šajā laikā esmu pildījis pēc labākās sirdsapziņas. Ņemot vērā Nacionālās apvienības un Jaunās vienotības atbalstu, izteicu gatavību kandidēt arī uz 2. termiņu. Tomēr atkārtot uzsvēru, ka koalīcijai ir nepieciešams vienoties par kopēju kandidātu. Pārvēlēšana uz 2. termiņu man nav pašmērķis. Ņemot vērā pat labam briestošo de facto koalīciju ar prokremliski noskaņotiem un ar oligarhiem saistītiem politiskiem spēkiem, esmu nolēmis 31. maijā valsts prezidenta vēlēšanās nepiedalīties. Aicinu arī 2. koalīcijas partneru atbalstīto kandidātu rīkoties līdzīgi. Tas ļaus pašreizējai koalīcijai Latvijas valsts interesēs vienoties par kopēju valsts prezidenta amata kandidātu. Tā paziņojumā pauž Egils Levits. Bet kāda būs Nacionālās apvienības rīcības situācijā, kad tās virzītais kandidāts atteicies no cīņas par prezidenta amatu? Tūlīt skaidrosim sarunā ar partijas valdes locekli Jāni Dombravu. Dombrava kungs, labvakar. Iesākumā tiešām jautājums, vai un kad Egils Levits informē Nacionālo apvienību par šādu lēmumu un kā jūs to vērtējat? Labvakar. Tātad informēšana notika šodien, protams, savā ziņā informēšana arī notika tajā dienā, kad mēs Nacionālās apvienības domas sēdē tikāmies ar Egilu Levitu, kurš skaidri norādīja, ka viņš neuzskata, ka būtu, ka nedrīkstētu nonākt Latviju līdz situācijai, ka par prezidenta kandidāta apstiprināšana ir atkarīga no šīm prokremliskajām un ar oligarhiem saistītajām partijām, ka ir nepieciešams runāt un vienoties, bet nu, acīm redzot, ka šāda iespēja nav šajā situācijā panākt vienādu izpratni visu koalīcijas partiju vidū, tad viņš ir konsekventi rīkojies un nu, pieņem šādu lēmumu. Jūsuprāt, tas ir pareizs lēmums? Nu, šajā situācijā noteikti šis lēmums ir respektējams. Viņš ir kā viens no politiķiem, kurš pieturās pie tā, ko arī iepriekš ir publiski teicis, ka viņš neredz, ka būtu jādodās uz kaut kādām sarunāšanām ar šīm prokremliskajām partijām, lai nodrošinātu vairākumu, kas ir nepieciešams prezidenta ievēlēšanai. Skaidrs, ka tas varētu nest, zinām, seks arī Latvijai, un es domāju, no šāda aspekta raugoties šāda rīcība ir saprotama. Kā Nacionālā apvienība rīkosies šajā situācijā vai virzīs citu kandidātu? Tātad šobrīd mums ir spēkā esošs Nacionālās apvienības domes lēmums par to, ka mēs kā prezidenta kandidāti redzam, ka būtu jāvirza Egils Levits un arī, ka Egilam Levitam būtu jāpauž atbalsts. Un, nu, pagaidām mums nav iezīmēti nākamie datumi, kad varētu notikt šādas plašākas kopā sanākšanas, lai lemtu par citu prezidenta kandidātu. Bet kā jūs vērtējat, vai koalīcija varētu vienoties par vienu kandidātu? Nu, ja vienotības virs savu kandidātu? Es ceru, ka valsts interesēs mēs spēsim gala rezultātā vienoties, lai nebūtu
nākamais prezidents jāievēl kādai partijai apsolot zilus brīnumus šīm prokremlskajām vai ar oligarhiem saistītajām partijām. Mēs šobrīd varam vērot arī pirmās politiķu reakcijas uz Egila Levita paziņojumu. Piemēram, Viktors Valainis no Zaļo un Zemnieku savienības šokļ ir paudis, ka Zaļo un Zemnieku savienība pirmajā kārtā valsts prezidenta vēlēšanām savu kandidātu nevirsīs. Jūsuprāt, par ko tas liecina? Nu, es domāju, ka ļoti daudzi ir nogaidošā pozīcijā, mēģina saprast, kādas varētu būt sekas viena vai otra prezidenta apstiprināšanai. Nu, kā mēs zinām, tad arī nu, šīs diskusijas notiek attiecībā par iespējām Pīlāņa kungam iegūt atbalstu no atsevišķām opozīcijas partijām. Vai arī no Nacionālās apvienības tāds varētu būt pēc šī šodienas Egila Levita soļa? Es noteikti nevēlētos par to spekulēt, kā es teicu, Nacionālās apvienības domas lēmums bija par atbalstu Egilam Levitam, nevis par atbalstu kādam citam kandidātam. Nu, mēs tomēr cenšamies ievērot visu mūsu Nacionālās apvienības nodaļu teju un biedru teju vienbalsīgo lēmumu. Paldies jums. Sazinājāmies ar Nacionālās apvienības valdes locekli Jāni Dombravu. Un šobrīd pieslēdzamies Rīgas pilī. Tur atrodas mūsu korespondente Madara Līcīte. Sveika, Madara. Vai Egils Levits jau ir komentējis šo savu lēmumu? Labvakar, kolēģi, labvakar, skatītāji. Jā, šobrīd atrodos pie Rīgas pils, un pats pils saimnieks nekādus plašākus komentārus šovakar nav sniedzis. Vēl šodien pa dienu tiekoties ar premjeru Krišānu Kariņu, viņš nedeva mājienas, ka varētu nākt klājā ar paziņojumu, ka nolēmis ir nekandidēt valsts prezidenta vēlēšanās. Bet tagad uz sarunu esmu aicinājis partijas jaunā vienotība valdes locekli Edmundu Jurevicu. Jaunā vienotība bija partija, kurai līdz šim pauda atbalsta Egila Levita kandidatūrai. Sakiet, kā vērtējat šādu Levita kunga soli? Labvakar. No sākuma es vēlos pateikt paldies esošajam valsts prezidentam Egilam Levitam par līdzinējo darbu Latvijas valsts drošības stiprināšanā un īpaši valsts valodas lomas stiprināšanā. Protams, šis solis savā ziņā varētu būt pārsteigums, bet diemžēl jau mēs pēdējo mēnesi skaidri redzējām, kad esošām valsts prezidenta pārvēlēšanai diemžēl nav saimas vairāk un valsts. Jūs piekrītat šiem argumentiem, ka nevar ļaut ievēlēt valsts prezidentu? Dažādiem prorietumnieciski noskaņotiem spēkiem. Nē, es varu piekrist, ka ir ļoti svarīgi, lai valsts prezidents tiek ievēlēts ar pēc iespējas plašāku saimas atbalstu, bet ar tādu politisko spēku atbalstu, kas ir izdarījuši skaidru izvēli par to, ka Latvijas piederība ir rietumiem, skaidrā NATO sastāvā, Eiropas Savienības sastāvā un skaidrē galvenais pozīcijai par Krievijas brutālo uzsākto karu Ukrainā. Jūs premjers Krišāns Kariņš šodien pieļāva iespēju, ka vienotība varētu virzīt savu kandidātu, un šokar kulāros ir izskanējis, ka tas varētu būt ārlietu ministrs Edgars Sinikevičs. Vai varētu apstiprināt šādu informāciju, vai esat par to arī kaut kur runājuši ar citiem politiķiem? Nē, nu ir skaidrs, ka šajā situācijā arī jaunajai vienotībai ir savā starpā jāveic pārunas, bet izslēgt to, ka arī jaunā vienotība, kā lielākā frakcija un atbildīga frakcija, varētu šajā situācijā izvirzīt savu kandidatūru. To nevar noliekt, bet skaidrs, ka nākamajam prezidentam ir nepieciešams, lai viņš ieturētu skaidru rietumu politisko kursu un lai viņam būtu skaidra nošķiršanās pret Krievijas sākto iebrukumu Ukrainā un arī skaidra pieredze, ārpolitiskā pieredze, lai pārstāvētu Latvijas valsti vislabāk šajos grūtajos ģeopolitiskajos apstākļos. Jautāšu vēl vienreiz, vai Rinkevičs kunga vārds ir izskanējis sarunās? Es uzskatu, ka Rinkevičs kungs būtu tiešām viens ļoti cienījams prezidenta kandidāts. Sakiet, vai šīs procesas, kādā tiek izraudzīts vēl nākamais valsts prezidents, vai tas varētu nest arī kādas izmaiņas pašā valdības koalīcijā? Nu, šobrīd, protams, šī situācija, kā arī ministra prezidents Krišāns Kariņš jau no paša sākuma mēģināja darīt visu, lai esošā koalīcija savā ietvarā vienotos par vienu valsts prezidenta kandidātu. Diemžēl tas neizdevās šie centieni, bet es domāju, ka šobrīd, teiksim tā, valdības kopējā stabilitāte nav apdraudēta, bet ir ļoti svarīgi, lai nākamais valsts prezidents tiešām tiktu ievēlēts cilvēks ar skaidru rietumniecisku orientāciju. Vai jūs būtu gatavi sēsties, piemēram, pie sarunu galda arī ar Zaļo un Zemnieku savienību un runāt, piemēram, par atbalstu Rinkevičs kunga kandidatūrai? Es uzskatu, ka
prezidenta vēlēšanās visiem valstiskiem spēkiem, demokrātiskiem spēkiem ir jāiesaistās, ir jāizsaka savus viedoklus un arī opozīcijas spēkiem, kas ir valstiski domājoši. Es domāju, ka arī ir gan tiesības, gan pienākums lem par nākamo prezidenta ievēlēšanu. Sīcamākas sarunas plašākas gaidāmas ir rīt, jo vēl tikai palikušas trīs dienas, kurā partijas var pieteikt savus prezidenta amata kandidātus. Nē, nu, kā jau es sākumā minēju, jaunā vienotības, gan frakcija, gan valde noteikti sanāks kopā uz ārkārtas frakcijas un valdes kopsēdi, jo tiešām šodien šis paziņojums situāciju maina un jārīkojās ir. Un es domāju, tad jau noteikti arī, ka būs jaunāki lēmumi, ja mēs informēsim gan sabiedrību, gan arī plašaziņas līdzekļus. Vai arī jums kā partijai, kur bija paudas atbalsts Levitam, viņu paziņojums bija negaidīts? Vai jums par to iepriekš jau bija kāda informācija saņemta? Man par šo informāciju nebija, bet es domāju, ka Levita kungs ir izdarījis pareizu soli šajā situācijā, ka tiešām ir skaidri saprotams, ka viņam nebūtu bijuši šīs 51 balsts. Es domāju, prezidents, kā arī savā paziņojumā ir teicis, viņš rīkojās valstiski šajā brīdī. Šajā brīdī es teikšu paldies par sarunu. Kolēģi, tagad vārds jums un atgriežamies Zaķusalā. Jā, paldies Madarai Līcītei par šo interviju un šīm ziņām turpat pie Rīgas pils. Un kā pirms brīža sacīja Saeimas deputāts no Jaunās vienotības Edmunds Jurevits, šīs Egija Levita paziņojums situāciju mainu un ir jārīkojas. Un Jaunā vienotība arī sola informēt sabiedrību par tās lēmumiem, ja tādi būšot. Katrā ziņā šovakar, kā arī dzirdējām šajā intervijā, ko ziņoja kolēģi Madara Līcīte, tad kuluāros jau tiek runāts par to, ka iespējamais prezidenta amata kandidāts varētu būt arī pašreizējais ārlietu ministrs Edgars Rinkevičs, vecāts par to. Jaunās vienotības pārstāvis tādu skaidru atbildi mums nesniedz, bet katrā ziņā sacīja, ka Rinkevičs kungs viņa prāta varētu būt labs valsts prezidents. Un, protams, Jaunās vienotības politiķi šokar arī citi vēl ir uzsvēruši, ka viņa prāta nākamajam prezidentam būtu jābūt ar lielu pieredzi ārpolitikā, kas liek vedināt, protams, par šo versiju.